Tā jau sievišķi neklausies tādu, bet es jau meitenes līdzi. Klausies. Nu bijisi kādreiz tās vecos senos laikos. Vienam vecām vīram ir bijis dikti iemīlēts runcs. Nu ilgs gads kopā nodzīvojis ar to runcit un pats jau arī vecu. Un runcits pakāries līdz pie Strasbūda un pakāries. Iebīdējis galvu Strasbūda un pakāries tos runcs. Viņam tik bija žēli, viņš iet uz baznicu un lūdz mācītiem, lai dvēseles aizlūgumu notur par to kaķit. Nu, bet mācītājs nu nezinu, kā lai viņš teica, nu kā lai viņš stāst to. Viņš uzkāpa kanceles svēdien un teica, mīļa draudze, man jums jāpasludina bēdīga vēsts. Viņš teica, tam nabaga vīram draugs bojā aizgājis, viņš teica. Un kādā ceļā es jums izteikšu, viņš bija uzkāpis, bet nebija nokāpis, viņš bija iebāzis un nebija izvilcis, un pakāries pie tā mellā caurumā.